Kijivas bērnu slimnīcas apkārtnē joprojām strādā dienesti, lai likvidētu raķešu triecienā radītās sekas. Brīdī, kad Krievijas raidītā raķete ietriecās slimnīcā, tur atradās arī Svitlana un viņas dēls, kurš ārstējas pediatrijas nodaļā. Puisim trieciena brīdī tika veikta operācija. Viņš tika izņemts no operācijas un atlaba no anestēzijas. Dēls gulēja, nedzirdēja. Mēs visi paslēpāmies koridorā bez logiem un gaidījām, kamēr visi iznāks ārā, un tad viņi mūs aizveda, arī manu dēlu izveda ārā. Notikuma brīdī ēkā bija arī Jūlija ar dēlu Kirilo, kuram ir leikēmija. Viņam nepārtraukti ir nepieciešama ķīmijterapija un asins pārliešana. Ārste nekavējoties visus nomierināja, pārbaudīja bērnus, pārbaudīja mūsu bērnu stāvokli un lēma, kurus varētu evakuēt un sagatavoja transportu. Mūsu medmāsas bija ar mums visu laiku, patstāvīgi bija kopā ar bērniem. Tad ieradās brīvprātīgie. Viņi atnes ūdeni un ēdienu. Gandrīz visi bērni ir pārvesti uz citām slimnīcām. Humānā palīdzība bērniem joprojām ir nepieciešama. Tāpēc biedrība Tev sadarbībā ar draugu atbalstu kopu Annele Tev 4 dienu laikā sagādāja pieprasītos medicīnas piedarumus un bērniem nepieciešamo. Šodien viņi tos nosūtīja. Medicīnas iekārtas, dažādas, teiksim, šlirces un marles un tamlīdzīgas lietas, ja, matreči, gultas vaļas bija pieprasījums tieši no tās samavardētās slimnīcas un no tām slimnīcām, uz kurām aizvedušos te bērniņus, tiks, piemēram, 7. Slimnīca Kijivā, jo mums, kā es minēju, tad cieša sadarbība bija ar vecāko medmāsu, ar ārstiem. Arī bērnu pārtiku, ratiņus, gultas, drēbes un pirmās nepieciešamības preces, kas vajadzīgas jaunajām māmiņām, dodas uz Kijivu. Tas nācis no draugu atbalsta kopas Annele Tev, kuri paši savās mājās ziedotās bērnu lietas gan izmazgā, gan saremontē. Uz Kijivu tiek sūtīti kopumā 50 rati un 20 gultas. Šīs lietas ir ļoti nepieciešamas. Salīdzinājumā esam, es varu teikt, kā bija pagājušajā gadā augustā. Mēs augusta beigās aizvedām 59 ratus gultas, nu arī bija pusfūra. Un septembra beigās man jau zvanīja un lūdza, vai mēs nevaram vēl palīdzēt, jo tas faktiski aiziet zibenīgi viss. Dzīvot griba ukraiņiem ir abrīnojama, saka biedrības Tev vadītājs. Viņiem ir ļoti vajadzīga empātija, taču bez materiālās palīdzības uzvarēt būs ļoti grūti. Biedrība joprojām aicina cilvēkus ziedot. Aleksandrs Trauma, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.